Labdien, šis ir mūsu 7. raidījums. Esam ciemos pie kaut kāda čaļa. Viņš mums parādīs savu māju, jā. Tagad mēs esam viņa kaut kādā kambarītī, pie smirdīgā suņa. Var viņu apskatīt. Jā. Nu ko, tad ejam iekšā. Jo, sveiki, nāciet iekšā, parādīšam savu mājokli. Varēju gaismies. Pietaisam durvis, tātad gribam visu spožāk redzēt. Pietaisam šīs durvis, ieslēdzam gaismu ar vienu knipi. Tātad, esiet sveicināti. Atkal esat pie maniem mājās, nav pirmoreiz īstenībā esat. Tad izrādīšu, kas man te ir par jaunumiem un viss kaut kas tāds. Tātad esat manā drausmīgākajā, krutākajā, nezinu, kā lai to pasaka, bet vienkārši koridorītī. Tātad jūs šeit redzat, ir foršs puķīts, kas man mums sadāvināts. Un te jūs redzat manas vāzītes, kuršām te es sacenšos. Otrā vieta. Zaudētājs opšim, jā. Ievērtējam manas kaustiņus, arī šeit lūk tādi ir. Nāciet iekšā, nāciet tālāk. Paga mēs gribam pasmaržot puķis tā. Jūtat, kā smaržo? Labi, dodamies tālāk. Tātad, šeit esam manā virtuvītē. Te es šeit tad kaut ko uztaisu, ēst. Kvass, nelietojam alkoholiskos dzērienus. Šitais ir izkapāts. Es tā dažreiz ar pannām kaut kādus pankūkus uzmetu virsū. Nu, zin kā, visi tie foršie pavāri. Tev leduskapītī man arī kaut kas ir. Viens spēcīgos dzērienam īstenībā varu uzsaukt jums, bet nav žēl. Davai. Uzsauc to dzērienu. Šeit ir kaut kāds suņēdiens, nezinu. Tas ir smirdīgā suņa ēdiens, jā? Tātad, parādīšu manu visu foršāko lietu manā mājā, tas man drausmīgi patīk. Nu tātad, šī te ir man tā Da Vinci jaunā glezna ar elektrību, kur var ieslēgt, iestrēžot kontaktā. Paskatieties, dzīvā glezna. Nostājies šeit un baudu dabu. Tas man relaksē īstenībā. Labi, nav ko tīpaši rakstīties, iesim tālāk, iesim. Tātad, iesim manā viesistabā. Un te mēs ar čaļiem dažreiz savācamies, apsēžamies, nobadam kādu auļu. Zin kā, grūta diena, pārrunājam par tēmām visādām. Jā, atkal ir puķis, kas mammai sadāvināts. Te mums ir tāda, nezinu, neliela aizsardzības līdzekļi. Tas tā, ja? Es atdarāšu čaļi, lai var normāli izkauties. Tā, lai droši, lai galvu nesāp pēc tam. Uzmaucam galvā un ir droši, nesāp vairāk. No, tā mēs īstenībā te uzdzīvojam dažreiz. Iesim tālāk. Tātad, šī ir mana otrā guļamistaba. Šeit arī dažreiz ar čikām ietusējam. Jā, iesim tālāk. Pa manām pašajām marmora trepēm. Iesim. Tātad esam atnākuši manā valstībā. Manā, tā teikt, istabā. Un šeit tātad es arī tusējos, pietaisam durvis. Dažreiz tā ieliec gultā, paskatos vienkārši teļuk, forši hīti kaut kādi iet, MTV Dance. Jā, paskatāmies šo te televizoru. Jā, šis ir aparāts, nedaudz aizkrauts. Nelietoju bieži, bet dažreiz uzturu arī fizisko formu, zin kā, tēlu var kādam urmam izdiedot un aizbēgt. Tad ieminamies un drusku uzsportojam. Tā, lai fiziskais būtu tāds normāls. Uzraujam pāris aplišas, pietiek kaut ko definītīs. Jā, šeit mēs varam pavērot un skatu lielceļu. Un šeit var paskatīties arī mašīnas, dažreiz ir pamētāt pa viņām ar kaut ko. Bet es to bieži nedaru. Nāciet. Un šis te ir mans šis mans darba galds. Es vienkārši sēžu un visu dienu skatās bildītes. Visi sāc, es jums varu kādu mums pat parādīt. Nav kontrasteiks. Es jums varu parādīt laika prognozi nākamajā dienā. Atcerieties, sestdien rāda -4, -7 grādi. Svētdien 2,9 apmācies. Un pirmdien 4,9 snieg. Atkal snieg, atkal būs mums jārāda, kā sniegs kļūtas nevies. Nu ko? Iešājam šo te nikno dziru. Un piedodiet, bet jums būs jāatnās projām, jo man ir dēls. Visu labi, peace out.